Re! Viss ēters ir te! Lai arī pēdējo 3 gadu laikā lauksaimnieki sastapušies ar grūtībām un izaicinājumiem, kopumā nozarēs sasniegtie rezultāti vērtējami pozitīvi. To arī atzinīgi novērtējot sadarbību ar Zemkopības ministriju, paziņojusi Lauksaimnieku organizāciju sadarbības padome. Šorīt uz interviju esam aicinājuši padomes valdes locekli Kasparu Mēlni, lai izvaicātu par aktualitātēm, energoresursu cenām, lauksaimniecības politiku un gatavošanos aktīvajiem darba cēlienam pavasarī. Labrīt! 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 Covid-19 pandēmija, protams, ka diezgan pamatīgi laiku jau kopā ar mums. Es domāju, ka daudzi varbūt esam jau saraduši ar to, lai gan grūti sarast ar dažādiem varbūt izaicinošiem momentiem un ierobežojumiem. Kas pašlaikā, jūs teikt, ir tie lielie jautājumi, kas ir nu tā, uz mēles aktuāli lauksaimniekiem, domājot par to risināšanu? Nu, to jautājumu ļoti daudz, un īstenībā viss ir liels. Mums tas pats ir zaļais kurs, kas ir ļoti sāsināts, mums ļoti interesē. Mēs ļoti labi redzam pašreizējo situāciju, kas notiek ar energocenu kāpumu ļoti straujo. Un arī tāda maza nianses, kaut vai kā lielā starpība, kas veidojas pašreik piena nozarē pie piena iepirkuma cenām, ir jo zemākā decembrī, kas ir kaut kāds rekords, ir 27 centi, bet augstākā 47, kā milzīga starpība, pēc būtības par vienu to pašu radoto produkciju. Apjomu, līdz ar to tas viss ir sāsina situācija pašlaik nozarē. Nu, ko pašķitināsim, tad to sāsos jautājums mazliet arī plašāk. Viena pēc otra, elektrības un gāzes cenu kāpums ļoti straujš, daudz viet ļoti sāpīgs. Kāda ietekmus saimniekošana Latvijā kopumā būs? Mēs esam papētījis saviem biedriem, kas ir, un īstenībā tā ietekma jau ir ļoti dažāda. Ne, jo visiem tas atbalsts, ko pašlaik sotas, kādam tie būs atbalsts, rēķina samazināsies par kādam par 10%, bet kādam par 40%. Līdz ar to ir grūti saprast, tas atbalsts būs dažāds. Un ne visi sajūtīs to vienādi, kas ir ļoti svarīgi un būtiski saprast. Līdz ar to veidosies situācija, ka kādam tā situācija būs saspīlētāka, bet kādam viņa būs vienkāršāka. Vai šiem atbalsta mehānismiem lauksaimnieku skatījumā būtu jābūt strukturētiem citādāk tieši attiecībā uz šo nozari? Nu, mēs jau sen esam runājuši par PVN samazināšanu svaigiem produktiem, kā pienam, gaļai un maizei, kas mūsu gadījumā liekas, ka tas būtu pat lielāks atbalsts. Jo, lai arī kā visi atbildētu, ka uzņēmējs tas neskar, bet tomēr pie mums visiem strādā darbinieki, kas iepērkās veikalā, kas pērk produkciju, un tie ir tie paši darbinieki, kas pie mums strādā. Un šī momentā, kad tās visas cenas kāpiņas izdarīja vēl ļoti lielu spiedienu uz pašiem uzņēmumiem. Tieši par algu kāpumu, kas šī momentā rada vēl papildu saspīlējumu. Bet jūs skatījumā PVN samazināšana tiešām jūtami samazinātu cenas veikalos? Es domāju, ka noteikti jā, jo ir pat arī vairuma tirgotāji, kas ar mieru to akciju godīgais PVN ieviesējis, ieviest, un es ceru, ka jā, varēs, jo to mēs visi redzēt, bet, protams, to grūti pateikt, ņemot vairāk, ka pārtikas cenas kāps. Tas arī ir. Tā arī būs viena. Un līdz ar to pateikt, kurā momentā cik ir kāpums un cik ir samazinājums, un to būs grūti izkontrolēt. Kā pašlaik ir ar cenu kāpumu? Cik tas ļoti seko tām izmaksām, ko reāli piedzīvo ražojošie lauksaimniecības sektora uzņēmumi? Vai tas ir jau atbilstošs un to starpību izdodas arī sekt, vai nu, tā paliek pagaidām no pašu lauksaimnieku puses kompensējama? Atpaliek, jo ir tāda lieta, ka viennozīmīgi pārstrādātājiem ir līguma ar vairuma tirgotāju, viņus pārskata pāris reizes gadā, līdz ar to tā cenu viņš nevispēja pacelt tik autru, veikali plauktos, un vēl jau arī noteikti jautājums, cik vēl tie kāpumi kādi būs. Mēs redzam, ka viņi vēl joprojām kāp izmaksu kāpumi. Kaut vai paņemsim tādas pašas lopkopības nozare kā piena lopkopībā, barības iepirktās cenas ir kāpums no gada sākuma par 40%. Nu, tas ir milzīgs. Paņemsim kaut kādā cūkopības nozarē, tur ir vēl lielāks barības daug, ja kāpums tieši pirktē produkcijai. Bet ko lauksaimnieki saka, kā viņi ar šo situāciju tiek galā vai tā, gudrāk runājot menedžē? Ja? Vai viņiem ir kaut kādi resursi, krājumi, kas vienkārši tagad ir jāņem no rezervēm, no kases savas jāliek lietā? Nu, tur arī veidojas tā situācija, ka kādam tā situācija ir tāda, ka tiešām cīnās uzņēmums par izdzīvošanu, jo situācija ļoti smaga, ja tev sakrita tā zemā piena cena, un sakrita arī tā zemais atbalsts elektroenerģija lielajā rēķina, tad tev situācija ir ļoti smaga, bet ir tā arī uzņēmu, kas tiešām domā par attīstību, investīcijām, kaut kur, lai samazinātu savu energoefektātu, palielinātu un iet uz priekšu. Un vienkārši optimizēt ražošanu vēl maksimāli, kā vēl varam. Jā, jūs minat, ka ir uzņēmumi, kas domā par attīstību, par energoefektivitāti. Ja būtu tā proporcionāli jāsalīdzina, cik Latvijā ir šādu te progresīvu uzņēmumu, kas laikus domā par energoefektivitāti, par attīstību?
Es gribētu teikt, ka mēs visi domājam par to. Vienīgs jautājums, cik mēs, kurš to finansiāli varam ieviest. Jo tagad tas jautājums pat drīzāk ir, jo daudziem to investīciju naudu noiet tieši tagad tas kāpums, ko viņš nespēja realizēt. Līdz ar to tās investīciju naudas tagad tiek apēstas vienkārši, lai kompensētu savus izdevumus. Nu, jautājums droši vien pamazām arī pārplūst vai pārpeld uz to zaļo kursu, jā, kas arī ir saistīts lielā mērā ar energoefektivitāti, ar videi draudzīgu saimniekošanu. Kas ir tās lietas, kas tiek prasītas, kas ir skaidras jau, kas noteikti būs jāievieš? Vai cik daudz jūs no tā, teiksim, tās esat pieņēmuši un sapratuši, un cik daudz tā bilde ir miglaina par to, kas būs obligāti jāveic? Tas ir ļoti labs jautājums, jo tur būs īstenībā tā ideja, ko mēs arī izstrādājām kopā KLP ar ministrītājas NT darba grupās. Tā doma ir tāda, ka par to, ka tu ievies kļūsi zaļāks, par to būs burkāns, par to saņems papildus lielāku atbalstu. Un līdz ar to uz doto brīdi katrs uzņēmējs lauksaimnieks var izvērtēt, ko, kas viņam ir ekonomiski pamatots, ko viņš vēlāk darīt, cik viņš no tā iegūs vairāk. Protams, mēs visi jau paliekam arvien zaļāk un domājam zaļāk. Un tādā ziņā, ka minerāla mēslu cenas kāpj. Tu vienkārši ekonomiski nevar atļauties vairāk strādāt pavirši un varbūt kaut kur pārlikt pārāk ieguldīt minerāla mēslos vairāk uzbērt, jo tam nav ekonomiskā pamata. Mēs visi tagad rēķinam. Tāpat kā lopkopības nozarē visi skatās uz antibiotikas samazināšanu. Mēs tā jau maksimāli cenšamies tās samazināt. Jo zāles maksā tas pats, kas veikalā mēs redzam, kā zāļu cenas kāp, tas pats arī ir lopkopība. Auga aizsardzības līdzekļi kā ar tiem savukārt to apjomu. Tieši tas pats notiek. Arī tieši tāpat tās cenas kāp, un tu vienkārši esi spiests, ja tu gribi ražot, tev jāražo efektīvi, jākļūst prātīgākam un zaļākam. Šajā ziņā tas saskanā ar tām prasībām, kas nāk no Eiropas Savienības, arī mazināt šo pesticīdu lietošanas apjomu. Jā, protams, mēs runājam par tādām varbūt skatās Eiropas griezumā, kas mums liekas nesaprotam, ka visiem jāsamazina par 50%, kad, nu, salīdzinām, ka mēs esam tik ļoti dažādi Eiropā. Kādam pieņems to pašu spārni, mēs esam jau entās reizes zaļāki. Nu, un visiem, ja samazināsim uz pusi, tad nu, mēs atkal būsim tajā pašā pozīcijā. Un vēl par ko mēs gribam diskutēt, nu, arī kaut vai tajā pašā lopkopībā, nu, ir kaut kāda robeža, ka tu zāles nevar samazināt vairāk. Mēs paši zinām savā veselībā, nu, ja tev vajag zāles, tad tev viņas vajag. Es jūs minu tādu ļoti tādu, nu, varbūt nepatīkamu piemēru. Nu, pieņems, ja samazināt zāles, a, ko darīt, ja tev tas lops saslimst vai un viss, un tu zāles vairāk tev nav. Tu beidzās kvotu, pieņemsim, vai kā. Ko tad noskatīties, kā dzīvnieks mokās, tas būtu tā kā pareizi un ētiski, nu, es domāju, ka laikam nē. Skaidrs, ka tas vēl ir ļoti plašu diskusiju jautājums. Jūs sarunas sākumā minējāt, vēl viens tāds ass jautājums ir svārstīgās cenas. Jūs pieminējāt tieši piena cenas. Ja es pareizi atceros, jūs pieminējāt iepirkuma cenas svārstās no 27 līdz 47. Jā, nu, jāteic gan, ka piena produktu cenas veikalos, tas, ko mēs, kā pircēji, redzam, aug un aug un aug. Mēs tā korelācija starp šo sarežģīto situāciju lauksaimniekiem un savukārt to, kas piedzīvo pircēji, tur īsti neredzās. Nu, tas ir no tā atbilde par tāpēc, ka vēl redzēs, jo cenas vēl turpinās kāpt. Mēs jau domājam, ka piedzīvosim tādu brīdi, kad piena cenas, iepirkuma cenas aizies uz leju, bet veikalā cenas vēl nemainīsies. Vai var iespējams turpinās kāpt. Kāpēc vien, ka kādam jau tie zaudējumi ir jāsēc, un tos vienmēr sēc patērētājs. Nu, tas atkal ir viela pārdomām par to, kas un kā, kurā fāzē un kurā posmā veido cenas gala izmaksu, kas ir nu, diezgan jūtama. Jā. Varbūt divos vārdos sarunas noslēgumā pašreizēja laikapstākļi nākamā sezona. Ko sagaidat? Bet tiešām pavisam īsi. Nu, mēs skatāmies ar cerībām, un māte daba jau vienmēr ievieš korekcijas. Tagad ir ļoti pāragri teikt, par ko mēs ļoti labi zinām, kādi ir bijuši pēdējie gadi. Mums ir bijuši sausumi, plūdi. Līdz ar to mēs ceram ar lielām cerībām, ka viss būs labi. Nu, pievienojamies, un, lai arī izdodas. Paldies, ka atnācāt šorīt uz sarunu un veiksmīgu sezonu. Kaspars Mēlnis, Latvijas lauksaimnieku organizācijas sadarbības padomes, Valdis Loceklis pie mums.